Vēstule no Jūrmalas Bāriņtiesas par bērniem neatbilstoša satura materiālu aprites ierobežošanu adresēta 5 pašvaldības bibliotēkām un Jūrmalas izglītības pārvaldei, kuras pārziņā ir Jūrmalas mācību iestādes. Aptuveni 2 lapušu garajā vēstulē Bāriņtiesas priekšsēdētāji personīgi aicina bibliotēkas ierobežot 4 grāmatu pieejamību nepilngadīgiem apmeklētājiem, bet izglītības pārvalde lūdz nodrošināt to, lai šo grāmatu skolās nebūtu vispār. Vēstulē Bāriņtiesas vadītāji atsaucas arī uz to, ka valsts policija ir uzsākusi resorisko pārbaudi par grāmatas tur lejā atbilstību pornogrāfijas ierobežošanas likumam un bērnu tiesību aizsardzības likumam. Šajā grāmatā, kurā ir attēloti dzimuma orgāni konkrēti, arī ar konkrētu darbību, tiek aprakstītas arī darbības, kādas ir veicamas ar dzimuma orgāniem, kas tipiski atbilst jau pornogrāfijas likumā ierobežotajiem noteikumiem. Vismaz tajā laikā, kamēr notiek policijas resorskā pārbaude, būtu apturama šo grāmatu tirāža vai iepazīšanās iespēja un tā tālāk. Policija apstiprina, ka saņemti iesniegumi par konkrēto grāmatu un pārbaudi turpinās. Piemēram, Jūrmalas centrālā bibliotēka šeit dubultos izlēmusi, ka tā konkrētās grāmatas no saviem katalogiem un plauktiem pavisam neizņems, taču tās varētu no bērnu nodaļas pārvietot uz nodaļu pieaugušajiem. Tiešām paldies Jūrmalas Bāriņtiesai par iedziļināšanos šajā jautājumā, ka viņi seko līdzi aktualitātēm un rūpējas par bērnu aizsardzību. Un tā mūsu reakcija būs tāda, ka mēs šīs grāmatas no krājuma ārā neņemsim, jo mēs esam publiska bibliotēka un mēs uzskatām, ka mums ir jāpiedāvā dažādi viedokļi. Jā, Bāriņtiesa aicina grāmatu pieejamību ierobežot vismaz resoriskās pārbaudes laikā, tad izglītības pārvaldē tieši otrādi uzskata, ka līdz brīdim, kamēr nav pierādīts, ka grāmatas saistāmas ar pornogrāfiju, tās bibliotēkās paliek. Es domāju, ka šeit uzreiz reaģēt bez policijas atzinuma, jo, kā mēs saprotam, ir sākusies arī policijas resoriskā pārbaude, bez atzinuma izņemt ārā grāmatas gan no skolu bibliotēkām vai arī no pašvaldības bibliotēkām. Noteikti tas būtu gluži tāpat kā 1940. Gadā visas politiski neatbilstošās grāmatas paņemsim, tagad sametīsim kaudzē un sadedzināsim. Es domāju, ka noteikti tas nav tas ceļš, kādu mēs vēlamies iet. Tos var uzskatīt par cenzūras mēģinājumiem, tāpat kā savulaik vēl 80. Gadu beigās bija ļoti asa reakcija uz slaveno bērnu žurnāla Zīlīte numuru. Tā, iepazīstoties ar vēstuli, saka vēsturnieks un Nacionālās bibliotēkas vadošais pētnieks. Cenzūra Latvijas Republikā ir aizliegta, tas ir rakstīts Satversmē un līdz ar to jebkāda veida politiska ideoloģiska cenzūra nepastāv Latvijas Republikā. Ja? Cits jautājums ir par to, kā kurš cilvēks, kā indivīds, kā persona uztver konkrētu tekstu, konkrētu grāmatu. Galavārds vēl gaidāms ir vai nav pārkāpti likumu panti. Vita Anstrete, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.